Rembatas pagasts – klusais ūdens ar milzu straumes spēku. Šeit svin seju svētkus, kartupeļu festivālu un vietējie sporto tā kā nekur citur. Šeit no seniem laikiem pudeļpūtēji vietējos iedzīvotājos iepūtuši tādu spēku, kas pārmantots laikiem cauri dzīvo arī šodien. Savulaik Rembatas pagasta un tajā ietilpstošā Glāzšķūņa panorāma bijusi pavisam cita, jo atbilstoši nosaukumam te atradušās divas stikla izstrādājuma fabrikas jeb glāzšķūņi. Baltajā tapa caurspīdīgas tējas glāzes, savukārt zaļajā iezaļganas alus pudeles. Kad Rembatas mužniekiem Rautenfeldiem mežu bija diezgan, tad šo stikla fabriku dūmeņi kūpēja caurām naktīm un dienām, bet nevienmēr. Stikla fabrikām pietrūka to ražojuma noņēmēju. Tad pudeļpūtēji, kā ļaudis, tos sauca glāzu pūsteri, aizbrauc uz savu Prūsiju, no kurienes tie bija atvesti, jo to zināšanas vairs nevajadzēja. Ciemu vidū palika tikai tā sauktie manteļu dūmeņi. Un tas viens manteļu dūmeņš tātad ir bijis šeit pa vidu starp tām tagadējām mājām un tur vēl vienām mājām. Un tagad nekā, tur ir saimniecības ēkas un pēc tiem grāmatā rakstītā un šajos manteļu skursteņos kā brīnums parādījās sikspāņi kā mazi zvaniņi. Tie karājās tur simtiem un vakaram tuvojoties izlaidās ķert insektus, lai piepildītu vēderus. Laiks, kad šeit kūpēja mantaļskursteņi un šķindēja pudeles, varbūt ir aiztecējis, taču skaistās dabas ainavas ir redzamas vēl aizvien. Kalnrēžu dolomīts milšakmens atsegums ir ainaviska vieta, ko atklājis un pētījis slavenais latviešu ģeologs Jānis Greste. Tepat netālu vēl kāds interesants objekts – Sietiņu dižakmens, saukts arī par velnakmeni. Pastāv iespēja, ka šis velnakmens reiz bijis kulta vieta. Savukārt Asaru līcim ir savs stāsts stāstāms. Tereiz kalpa meitene gaidījusi savu mīļoto, bet tas viņu pievīlis. Pēc atraidījuma kalpa meitene pieraudājusi visu līci, un tā tas ieguvis savu nosaukumu. Šķiet, ka leģendārs šajā pagastā ir it viss. Arī Rembates pamatskola, kas 2022. gadā nosvinēja savu 150 gadu jubileju. Lai arī šobrīd skola gaida gādīgas rokas, atmiņas un stāstu par to ir daudz. Maziņa klasīte. Tad, kad mūsu skolu cēla, šajā darbā piedalījās ļoti daudzi vietējie cilvēki ar savu fizisko darbu, ar savu spēku. Viņi palīdzēja šos te akmeņus te sadavūt un visus dabūt kopā. Paši nesa? Paši viņi vai veda ar zirdziņiem. Un jā, ļoti tas bija tāds, saliedējošs, jo mēs gribējām latvieši izglītoties. Mūsdienās Rembatē cieņā vēl joprojām ir sportiskais gars. Pagastā sporta spēles notiek jau teju 30 gadus, kopš 1994. gada, kad to sāka organizēt kā nozīmīgu pagasta notikumu. To varētu saukt par vienu no tādiem Rembatas leģendām, jo toreiz no sporta svētku vispār tajā apkārtnē nebija. Un tad tiešām sabrauca ļoti daudz cilvēku, ja? Kā saka, sākam jau no 10, un man liekas, bija gadi, kur beidzās ar tumsumu gandrīz. Brauca no Ogres, Lievārde, Madlienas, pat no Madlienas ar autobusu brauc tajā laikā. Dzīvot Rembatē jauki, dziesmas dējas te plūst. Sportojot, strādājot un atpūšoties, rembatiešus uzmundrina vietējā himna. Lai šie vārdi turpina stiprināt un iedvesmot arī turpmāk.